Es mācīšu šodien, kā uzvarēt bailes. Kā uzvarēt bailes. Svētais Gars, es lūdzu tev mācu savu draudzi, mācu savus cilvēkus. Svētais Gars, es lūdzu, kamēr es teikšu tavu vārdu, Dievs, es sludināšu tavu vārdu, es mācīšu tavu vārdu, bet Svētais Gars, bez tava gara šis vārds nav dzīves, viņš nedarbojas. Dievs, man vajadzīgs ir tava palīdzība, tavs svaidījums, kungs. Es lūdzu ar savu svaidījumu, ar šiem vārdiem, lai atnāk brīvība, drosme un ticība. Katram cilvēkam šajā vietā uzvarēt, pārvarēt, iet uz priekšu un nekad neapstāties. Iet līdz galam, Jēzus Kristus vārdā. Lai katrs viens ir auglīgs, tuvās attiecībās ar tevi, auglīgs savā kalpošanā, auglīgs finansēs, auglīgs attiecībās ar cilvēku, itin visā auglīgs un svētīgs Jēzus vārdā. Amen. Tad kā uzvarēt bailes? Kā uzvarēt bailes? Marka 4:39 ir rakstījis un 40. pāns. Jēzus gulēja laiviņā, kamēr mācekļi cīnījās ar jūras viļņiem. Un mācekļi modināja Jēzu un teica, vai tu neuztraucies par to, ka mēs ejam bojā? Viņi bija nobijušies, viņiem bija bailes. Jēzus pieceļās, apsauc jūru, apsauc vēju, iestājas pilnīgs klusums, mācekļi ir šokā, un Jēzus saka viņiem, uz viņiem, kam jūs esat tik bailīgi? Kā jums nav ticības? Kāpēc jūs esat tik bailīgi? Kāpēc jums nav ticības? Kā jūs esat tik bailīgi? Jēzus runā par bailēm un par ticību. Tātad, bailes un ticība ir divas pretējas lietas. Divas pretējas parādības. Ticība ir pretstats bailēm. Bailes ir pretstats ticībai. Bez ticības nevar patikt Dievam. Bez ticības nevar uzvarēt. Marka 9:23 ir rakstīts, tas visu spēja, kas tic. Un tieši tāpat, ja pretstats ticībā ir bailes, tad varētu citēt šo rakstvietu, Marka 9:23. Tas neko nevar, tas neko nespēja, kurš baidās. Ticība un bailes, divas pretējas lietas. Kā uzvarēt bailes ar ticību? Kā zaudēt dzīvē? Kā būt tam, kas zaudē neveiksminiekam baidīties? Tad bailes ir pretstats ticībai. Bailes pat attur cilvēks no Jēzus. Lukas 8:37. Jēzus atbrīvo Gerazieši novadā leģioni, cilvēku, kur bija apsēduši vairāk tūkstošu ļauni gari, kurš bija pazīstams visā šajā novadā, kurš bija siets ar ķēdēm un pinikļiem, kurš skraidīja kailas pa kapiem, sits ar akmeņiem, baidīja cilvēks. Ne pašvaldības policija, nekādas medicīnas iestādes, nekas nespēja palīdzēt. Šis cilvēks vienmēr savu šīs ķēdes sarāva un dzīvoja kapos, tā kā tur pat cilvēki baidījās iet. Lūk, Jēzus šo cilvēku dziedina. Reāli abrīvo, reāli dziedina, šis cilvēks sēž pie Jēzus kājām. Un ko saka šīs pilsētas iedzīvotāji? Redzot šo brīnumu, redzot to, ka arī šajā reizē arī cūkās ieskrēja jaunie gari, kuri iznāca no šī leģiona, šī cilvēka un iegāzās aizā. Visu to redzēdami, šie te iedzīvotāji lūza 37. pantā 8:37 un visi Geraziešu apgabala iedzīvotāji lūza viņu aiziet no viņiem. Jo kāpēc viņi prasīja aiziet? Tur var dažādas teorijas celt, bet nevajag celt dīvainas teorijas. Vajag skatīties, kas tur ir rakstīts. Te ir tā rakstīts. Lūdza Jēzu aiziet, jo lielas bailes tos bija pārņēmušas. Un Jēzus iekāp laivā un aizbrauc. Kāpēc šī te pilsēta neuzņēma Jēzu? Lielas bailes bija viņas pārņēmušas. Tātad bailes var atturēt cilvēks no Kristus. Viens no galveniem iemesliem, kāpēc cilvēki nenāk pie Dieva, nav tikai grēks vai kā citādi, bet bailes. Bailes no nezināmā. Dažāda propaganda par sektām, par naudas izspiešanu, par draudzi kā par biznesa vietu un tā tālāk. Dažādi meli un propaganda tur Krievijas vai vietējā kāda starpība. Elementārs bailes no pārmaiņām. Elementārs bailes no pārmaiņām. Es pazīstu diezgan labi cilvēkus un arī savus tuvākos cilvēkus. Es labi pazīstu un es zinu,
katram savu pieeju, kāda vajadzīga, un es zinu, ka ir daži tādi, kuriem ir ļoti grūti pieņemt jebkādas pārmaiņas. Ja nebūs viss tā, kā līdz šim būs kaut kādas izmaiņas, es zinu, šiem cilvēkiem ir baila, viņam īpaši jārunā, īpaši jātiesās. Katram ir šāds bailes. Bailes no pārmaiņas, es nākšu pie Dieva, es nākšu pie Jēzus, un man, es nevarēšu to, arī tie ir vēl no meli. Pāvils saka, viss mums ir atļauts, bet nevis dēr, amen. Tev neko te nedrīkst, neko te nevarēs. Kā nevarēs? Jautājums ir, vai tu gribēsi vēl? Kad svētais garš tev pieskarās? Tu redzēji liecību, dzirdēji? Nav pat vēlmes mēģēt. Nu, man tā nebija, man bija vēl, man atsās cīnīties pašam, bet ar Dievu palīdzību. Pat vēl man nav. Jautājums, vai tu gribēsi kā citādi dzīvot, kā tikai tā, kā Dievs grib? Elementāri. Tie, kas apmeklē mājas grupiņas, kas ir atveduši kaut vienu cilvēku uz mājas grupiņu. Kā tas ir? Iedomāji sevi. Tu vispār nezini par draudzi neko. Tu esi dzirdējis tikai masu mēdījus, kaut kāds murgus vai kādu kaut kā vecmammiņu, kas tur kaut kāds pasaka sastāstījusi, ka te bērnu sēda kaut tam līdzīgu. Vai salasījusies kādu fašistu propagandu vēl simtgadīgi kāda vēl vecmammiņa. Nu, ja gribat, varat aiziet, tu te pat ir blakus. Netālu. Nu, tas nav tik netālu vispār. Uz krastīlas, krastmalas. Ir geto muzejs. Geto muzejs, kur ir informācija savā par to, kāds bija ebreja geto tātad Vācu okupācijas laikā. Tā Latvijā nogalināja 80 tūkstoši ebrejas. Sākotnēji viņas ieslodzīja, bet nu, norobežoja geto īpašā Maskavas rajona, Maskaškā saucamajā. Viņi tur dzīvoja dzīvokļos, saspies un tā tālāk. Un kā to varēja paveikt fašisti? Ļoti vienkārši. Viņi izplatīja melus par ebrejiem. Un tur ir tā propagandas avīzes izlīmēts, tur ir propagandas dažādi plakāti izlīmēti, kā ebreji slepkavo, kā ebreji ēdē bērnus un tā tālāk. Un vēl šobrīd šīs leģendas ir dzīves, ka žīdi zog bērnus. Pareizi? Tas viss ir vēl no, vēl no kara laikiem attopieties cilvēki. Tu dzīvo jau 21. gadsimtā. Elementārs bailes. Un kā ir, ka tu pirmo reizi uz grupi, tu vienkārši to paaicināji uz mājas grupiņu. Tu tā mierīgi, a, kur tu dzīvo? Ai, maz kažkā tur. Un tu tā mierīgi viens pats aizgāji uz to dzīvokli, vai ne? Kur notiek mājas grupiņu. Jā? Yeah? Un tad tu aicini kādu grupiņu un aizmirst par šo cilvēku vispār. Nu, mums grupiņu tur atnest uz mūsu grupiņu. Viņš nekad neatnāks, izņemot kāds retus ārprātīgo gadījumus. Nu, tā, ir cilvēki bez bailēm, Edgars piemēram, jāsauc būs. Edgars nenāc, viss tev jau zina. Cilvēks bez bailēm, cilvēks bez emocijām, negatīvām, ja? Izņemot reizi gadā, tur kaut kas gadā varbūt. Lūk, vienam pašam kaut kur uzvēš dzīvokli. Atopieties, kad jūs cilvēks aizina pie Dieva, atnāc uz mūsu grupiņu. Tad viņš nekad neatnāks, ja tu kopā ar viņu neaizies. Kopā ar viņu neaizies. Nu, iedomāju sevi kaut kādā svešā kāpiņa, kaut kādi kodi uz durvīm vēl labākā gadījumā. Kaut kur, ar kaut kādu nezināmu tramvaju jābrauc, vai trolejbus, vai auto, vai kājiem jāiet, par nezināmu kaut kādu rajonu jāiet, kaut kur atnāc uz mūsu grupiņu. Nebūs baila cilvēkam. Tev nebūs baila, bet Bībola tāks saka, mīli savu tuvāko kā sev pašu, pareizi. Tad parūpējies par cilvēkiem, bet tā nav tēma. Es runāju par elementārām bailēm. Ir bailes. Un bailes atur cilvēks no Dieva visdažādākos veidos, pat kristiešu stulbumu dēļ arī. Atnāc uz grupiņu, draugs. Ja tu tā vienkārši var pateikt cilvēku, atnāc uz grupiņu, tu saprati jau kontekstu. Kas sanāk, nu, kas esi tu? Vai ne? Kā ir ar tavu galvu, kā ir ar tavām smadzenēm, vispār kā ir ar tavu domāšanu ir. Bailes atur cilvēks no Dieva. Bailes no pārmaiņām, ko nesīs Jēzus ielēšana savās robežās. Uz ielēdīšu Jēzus savā dzīvē, man būs pārmaiņas bailes. Tātad viss, faktiski, vēlna valstība pastāv uz bailēm. Dieva valstība pastāv uz ticības pamata. Vēlna valstība uz baiļu pamata. Visas kriminālās struktūras, mafiozās struktūras, visas pastāv tikai uz baiļu pamata. Nekādas draudzības. Jebkāda diktatoriska valsts, kāda šobrīd ir Ziemeļkoreja, par kādu pārvērēš lēnām arī Krievija, kādu mēs redzējām staļinismu, redzējām hitlerismu, tāda autoritīva valsts, kur visus citādi domājušos lepko mežos.
Visas šādas impērijas ir balstītas tikai un vienīgi uz bailēm. Cilvēki vienkārši baidās. Un tas ir vēlna veids, sātana veids, kā kontrolēt cilvēks caur bailēm. Veselas tautas, impērijas, valstis, kontinents caur bailēm. Tad bailes ir pretstats ticībai. Bet draudzē ir tieši otrādi. Viss ir tikai un vienīgi uz brīvprātības un uz mīlestības principa. Un tā ir Dieva valstība. Jebkura ģimene, jebkādas attiecības tikai uz brīvprātīgiem pamatiem. Nevis uz baila pamata. Tātad, bailes teorētiski var pat nošķirt no Kristus tos, kas pazīst viņu. Teorētiski var nošķirt. Kāpēc teorētiski tā ir rakstīts? Romiešiem 8:35. Kas mūs šķirs no Kristus mīlestības, saka Pāvils, ciešanas, izbailes, vajāšanas, bāds, briesmas vai zobens. Starp vienu no tiem veidiem, kā var nošķirt cilvēku no Dieva, ir minēts bailes. Tātad, teorētiski, ja kristietis ir bailīgs, arī Salamans saka, vai psalmā kādā bija rakstīts, baidīšanās no cilvēkiem noved pie pazušanas. Var baidīties no cilvēkiem, var baidīties no jebkā. No pareiziem lēmumiem baidīties izdarīt tos. Zini, tāda pārmērīga baidīšanās un tās pārmērīgas biklums, to var pazaudēt savu ticību Dievam pat. Tu var aiziet necaļos nepareizā virzienā un zaudēt savu dzīves cīņu. Ne uzvarēt, bet zaudēt, tāda teorētiski var pat nošķirt no Kristus, kas viņu pazīst jau. Tātad ar bailēm ir jācīnās, amen? Ja mēs gribam uzvarēt, ar bailēm ir jācīnās. Atklāsmes grāmatā 21:8, bet bailīgajiem, neticīgajiem, apgānītajiem un tā tālāk, tur jau kalpiem, melkoļiem, būs sava daļa degošā sēra uguns jūrā par Eliet runa. Kam būs sava daļa uguns jūrā? Arī bailēm, bailīgajiem, bailīgajiem. Tātad, es vēlreiz apsvirinu iepriekšējo rakstvietu, iepriekšējo savu teoriju, ka arī tie, kas pazīst Dievu, bet ir pārmērīgi bailīgi, var nokļūt kur? Ne tur, kur viņi bija domājuši nokļūt. Kāpēc? Bailes ir tas, kas attur cilvēku sakarīgi un pareizi rīkoties. Rīkoties pēc Dieva vārda. Rīkoties pēc Dieva vārda, kas ir vienīgais mūsu. Tā ir mūsu spožā zvaigzne, mūsu ceļš, patiesība un dzīvība Dieva vārds. Jēzus Kristus. Tad bailes faktiski ir elles daļa. Bailes ir elles daļa. Bailes padara neauglīgu un neveiksmīgu cilvēku. Kuram no jums šķiet, ka šī ir īstā tēma tieši šodienai? Aha, ļoti labi. Lukas 19 no 20 līdz 26. Tā ir līdzība, ko Jēzus saka. Par saimnieku, par kungu, kurš aizceļoja un katram iedeva noteikti naudas summu, lai viņš ar to pelnītos. Par minām šī naudas summa šeit ir minēta. Minas. Pēc tam viņš atbrauc un prasa norēķināties, ko katrs ir darījis ar konkrēto naudu, ko kungs uzsasē viņam. Kungs sagaidīja, ka viņš būs to lietojis. Lietojis. Šo līdzību zināt? Kungs aizceļoja, atstāja katram kalpam kaut kādu sākumam, biznesam. Atgriezās un prasīja norēķinu, ko tu esi darījis to, ko es tev uzsasēju. Atnāk viens. Viņš ir pavairojis. Nāc priekā manā valstībā. Atnāk otrs. Viņš ir pavairojis. Viņš ir strādājis ar to visu. Nāc iekšā manā valstībā. Atnāk pēdējais. Un zin, ko viņš saka? Nāca trešais un saka, kungs, reku tavs nauda. Precīzi tāpat summa. Es to biju noglabājis viedrautā. Viņš nelietoja to, ko Dievs bija uzticējis viņam. Kāpēc? Jo es baidījos no tevis. Jo es baidījos. Un kungs saka, atņemiet viņam to, kas viņam ir, un atdodiet tam, kam ir. Jo kam ir būs vēl, kam nav tam, atņems to pašu, kas tam ir. Ja tu nelieto to, ko Dievs tev devis šodien, visbiežāk tas būs, tāpēc, ka tu baidies, bailes pēc šo soļus, bet rezultāts ir bēdīgs. Viņš saka, ņemiet to nelietīgo kalpu un iemetiet tajā vietā, kur būs zobu trīciešana un tā tālāk.
Tāda bailes padara neauglīgu un neveiksmīgu. Bailes tev atņem iespēju, ka tu vari lietot tās iespējas, kuras tev ir šodien, kuras Dievs tev ir atvēris un devis šodien. Saki, man ir iespējas. Es tādu citātu nesen ievietoju, izlasīju kādā grāmatā, ka mēs paši stāvam savas bagātības salas, ja bagātību lauka vidū. Mums nav viņas kaut kur īpaši jāmeklē. Mēs katrs stāvam savu bagātību lauka vidū. Tev nav uz tālu jāskatās. Tev ir iespējas šodien. Tu pats zini, kas ir jādara. Tu pats zini, kur un kā rīkoties. Bet bailes ir tās, kas attur. Rezultātā ir neauglība un neveiksmes. Kāpēc vienam ir daudz, bet otram gauž maz? Tas, ka viens baidās, otrs nebaidās. Ba, ko lai es daru, ka es tās bailīgs esmu piedzimis? Zini to multinīti par dāvanu visvājākajam. Zini to multinīti? Visvājākajam zaķītījumam kasti atnāca. Dāvanā iekšā bija lauva, kas aizstāvēja zaķīti. Draugi, mums ir kungs. Jūda. No Jūdas zils. Lauva no Jūdas zils. Viņa vārds ir? Jēzus. Amen. Kas ir pasaules uzvarētājs? Amen. Tikai tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Tu esi pasaules uzvarētājs. Ar tevi ir lauva. Visur, kur viņš noklīst. Viņš visur ar savām kājām nominu. Visur viss saplostā, ka nekur neviena no viņa nav nekāda glābiņa. Draugs, no tevis nekur, nekādām problēmām nav nekāda glābiņa. Amen. Jā, var aplaudēt Dievam arī. Halleluja! Lūk, kāpēc vienam daudz, otram maz, kāpēc viens veiksmīgs, otrs neveiksmīgs, kāpēc viens iet līdz galam, otrs ne? Bailes. Kas tad ir bailes? No kurienes tās ir celušās? No kurienes celušās bailes? Pirmā Mūzes 3:10 pašā Bībeles sākumā jau. Cilvēks sagrēkoja, netrāpīja mērķi, jo grēks nozīmē netrāpīt mērķi, tulkojumā no grieķu valodas. Vārds hamartija, ja? Netrāpīt mērķi. Viņi paši gribēja būt Dieva vietā, viņi paši gribēja noteikt, kas ir labs, kas ir ļauns, un paši gribēja dzīvot bez Dieva vadības. Un lūk, pirmā Mūzes 3:10, pēc tam, kad cilvēks ir sagrēkojis, Ādams un Ieva, Dievs meklē viņus. Ādam, Atrod viņu. Kāpēc tu neatsaucies? Es tev meklēju, Dievs saka. Un Ādams saka, es dzirdēju tavu balsi dārzā un mani pārņēma bailes. Iedomājies, jo es esmu kails un es paslēpos. Kauns, bailes, kurā brīdī? Tajā brīdī, kad cilvēks sagrākoja. Tajā brīdī, kad cilvēks atteicās no Dieva, atnāca bailes. Tajā brīdī, kad cilvēks atteicās no Dieva apsardzības, no Dieva vadības, no Dieva klābūtas, viņš pats labprātīgi atteicās. Vietā atnāca miera, prieka un ticības vietā atnāca bailes. Tātad bailes joprojām ir pasaulē. Joprojām ir pasaulē. Arī mēs, kas nākam pie Kristus, jebkurā gadījumā mums arī ir bailes, bet kā ar tām tik galā un kā uz priekšu virzīties, par to tālākās rakstvietas. Tātad baiļu izcelsme ir cilvēka grēks Ēdenes dārzā. Romiešiem 2:9. Mokas un izbailes ikvienai dvēselē, kas dara ļaunu. Tātad nepareiz rīcība pret Dievu rada bailes. Un tāpat arī gods, slava un labklājība ikvienam, kas dara labu. Nepareiz rīcība pret Dievu var radīt bailes. Jeb arī otrādi, bailes rada nepareiz rīcība pret Dievu un cilvēkiem. Lūk, skaties, ja tu esi šofers un tu pārsniedz ātrumu, ik reizes, ja es pārsniedzu ātrumu, man ik reizes ir kāda sajūta? Prieka un baudas sajūta. Jā, bet ir vēl viena sajūta. Un ne jau par to, ka kaut kas var atgadīties, bet par to, ka kaut kurai stūri var būt cilvēks,
zaļā vestē. Un ja ātrums ir 180, es palieku bez tiesībām uz pusgadu. Es baidos pazaudēt tiesības, kāpēc? Tāpēc, ka es pārsniedzu ātrumu, es pārkāpju noteikumus. Kad mēs pārkāpjam Dieva noteikumus, var būt bailes. No kurienes bailes, kāpēc bailes? Zini, ka es dzīvoju bez Dieva, es noteikti zinu. Man bija kaut neizskaidrojumus, no nezinu, no kurienes stulbas bailes. Es nerunāju par veselīgām normālām, bet kaut kāds nepareizi stulbas bailes. Man bija baila no telefonu zvaniem pat. Jo man mēdza pa telefonu zvanīt izmeklētāji. Mēdza zvanīt no policijas. Es negribēju nevienu neredzēt, nedzirdēt. Un kāpēc es baidījos? Es baidījos no policijas mašīnām. Es baidījos no... Es tagad nebaidos. Es tikai tad jau ātrumu pārsniedzu. Kāpēc es baidījos? Tāpēc, ka es dzīvoju tādu dzīvi antisabiedrisku un pret likumu. Es pārkāpu likumu. Un es nekad nezināju, kur man kāds ir redzējis, vai man nav redzējis. Zini, ja godīgi, es pat vispār nezināju, ko es darīju. Man bija bailes iziet uz ielas. Kāpēc? Jo es tiešām neatceros, ko es darīju. Es tik daudz zēru, un vispār uz mana svara, kas bija kad 50 kilogrami, ja man 100 kilogramīgais blākus varēja divus šņava puļolus izdzert, ja? Man pietika, pat vienu pat nevajadzēja varbūt pat. Es tiešām neatceros, ko es biju darījis. Man bija bailes tagad pa ielām. Es visās zils brīnums uzzināju pēc tam. Esmu bijis tur, izdarījis to. Protams, tagad jāuzmanās no tā, no šitā un no policijas vēl. No kurienes šīs bailes? No tā, ka es pats, mana dzīve nav sakārtota attiecībā pret Dievu un cilvēkiem. Āmen. Lūk, kur radās bailes. Tālāk par bailēm. Vai es neesmu normāls, ja man ir bailes? Vajag izšķirt. Ir normāls bailes, kuras ir ielicis Dievs. Katram cilvēkam ir normāls bailes. Piemēram, bailes no augstuma. Bailes no augstuma. Kāpēc tādas ir? Tā ir dabīga tāda aizsardzības sistēma cilvēkam. Ir bailes no lietām, nu, tiešām, lai aizsargātu tevi. Taču, ir reizes, kad tev ir jākāp kalnos, piemēram. Varbūt tu esi alpīnists, varbūt tu esi piedzimis kalnos. Ko nu darīt? Ja tavs auju ganāmais pulsiņš tur kalnos, kaut kur Karpatos, kaut kur klīst, bet tev pa kalnu pāriem jāiet, ko darīt? Pakļauties bailēm? Nē. Jāpārvar bailes un prātīgi jāiet. Jākāp un jādara, kas tev jādara. Tātad ir normāls, veselīgas bailes, bet, lūk, te ir šīs veselīgās bailes. Nevajag jaukt ar neveselīgām. Kur viņas kļūst neveselīgas? Tad, kad tu pakļaujies viņām tur, kur tas nav nepieciešams. Tur, kur tas kavē tevi kāpt virsotnēs. Tur, kur tas kavē tevi celt savu biznesu. Veidot labas attiecības, labu laulību. Tu zini, ka tie cilvēki, kas reiz ir pievīlušies, viņi vaino sievietes. Tie, kas pievīlušies, ir vīriešos. Visi vīrieši vienādi. Nu, varbūt ne visiem, bet lielai daļai. Tu brīnās, kāpēc tāda problēma, ka reiz jau cilvēki ir pievīlušies. Viņi rodas bailes. No kurienes? Nu, atkal tās pašas grēki sakas, bet bailes ir. Bet vai tikai tāpēc neveidot atkal attiecības normālas? Cik man nav piekāsuši? Cik man nav atstājuši? Un tā tālāk. Vai tāpēc es raudāšu? Vai tāpēc es neveidošu citas attiecības, necelšu citas līderus? Mājas rūpiņu nav labi vadīt, jo cilvēki kakā dvēselē. Pēc tam man ir grūti nāk miegs. Nu, klausies, tās ir bailes, kas attur tev no kalbošanas cilvēkiem. Es vairs nekad neiešu, nevienam par Dievu nestāstīšu. Man reiz nolamāja. Kas tas ir? Bailes. Skaties. Arī Jēzus baidījās. Lukas 12:50. Jēzus saka, man jātop kristītam ar vienu kristību. Un kā man ir baila, kamēr tas
tā būs pabeigta. Jēzus konkrēti saka, man ir bail. No kā? No nāves pie krusta. Tālāk, Mateja 26:37. Paņēma līdz Pēteru, Jāni Jākabu un sāka skumt un baiļoties. Skumt un baiļoties. Kur tas bija? Ģetsemanes dārzā. Pirms krusta nāves. Viņam bija jāiet, jāuzņemās pasaules grēki, tavi grēki, mani grēki, jānam asins jāizlēj. Vispār jāiet sauri spīdzināšanai. Labprātīgi, labprātīgi. Neviens to vienam nespied. Viņš labprātīgi mīlestībā pret mums to izdarīja. Viņam bija baila. Kas notiktu, ja Jēzus pakļautos bailēm? Daļa no mums šeit, es pirmkārt, mēs vairs nebūtu dzīvajos. Es domāju, ka vispār pasaules vairs nebūtu. Tajā brīdī, kad atombumu izdomāja, mēs vairs nebūtu jau. Lūk, kas būtu. Bailes ir normāla parādība. Saki, bailes ir normāla parādība. Saki, ir veselīgas bailes. Un ir neveselīgas bailes. Amen. Tad bailes ir normāla parādība, bet ir svarīgi, kā es attiecos pret bailēm. Kā es pret viņām attiecos. 1. Korintiešiem 2:3. Pāvils saka, es ierados pie jums, kad draudz iesāku, Korintā, bailēs un lielā nedrošībā. Kā radās korintiešu draudze? Par ko mēs lasām Bībelē? Liela draudze, tur visādi poda notika. Ja pa korintiešiem mēs zinām. Kā radās? Atbrauc Pāvils, nobijies un nedroš. Bet ko viņš darīja? Par spīti tam, ka viņš jutās nedroši, par spīti tam, ka viņš bija nobijies, ko viņš darīja? Sludināja Dievu vārdu korintiešiem. Un pats Dievs, caur to, ka mēs pārvaram bailes un daram to, kas ir jādara, pats Dievs iejaucās un dara savu darbu. Saprati? Redzi, un mana runa, viņš saka, nenotika kaut kādā īpašā, zini, gudrības vārdos īpašos, bet gara un spēka izpausmē. Lai jūsu ticība nebūtu pamatota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Dieva spēkā. Ir bijis cilvēks, varbūt tādi ir vairāk, es nezinu, bet Ukrainā bija gadījums, kad es lūdzu Dievu par kādu sievieti. Viņa bija astmas smagā formā. Viņa bija astmas tie inhalatori līdz un tā tālāk. Zinu, ko viņi izdarīja? Viņi izsvieda viņus. Es tā īsti neatceros, vai es viņai teicu to darīt, vai neteicu, bet viņi tos izsvieda ārā ticībā. Es pēc neilga laika uzzināju, ka viņai vilcienā uznāca lieka, un viņa nomira. Ak, Dievs, mācīs ar Mārķi Jensīti. Un tu vēl pēc šitā te vēl sludini mums? Pēc tādiem gadījumiem, ne tikai pēc tādiem, vispār, lai uzliktu rokas cilvēkam, lai pateikt atziņas vārdus šeit, nu, visbiežāk ir kaut kāda bariera, ir kaut kādas bailes, ir kaut kādas šaubas. Kāds cits, es neatceros, kas tas bija, par cilvēku, bet pirmais cilvēks, par ko viņš lūdza, tad jau nomira. Pirmais, par ko lūdza. Pirmais. Aizlūdz, un pēc tam viņš nomira. Iedomājies Smits Viglsfords. Viņam atveda uz dievkalpojumu cilvēku galīgi bezformā, ar smagā formā vēzes kuņģi. Nu, viņš mirs cilvēks. Viņu ārsti atnes uz nestuvēm. Viņš ar dūri iebliež viņam pa kuņģi. Un pasaka, ja es vārdā esi dziedināts. Tu zini, ka viņš to sadzirdēja no Dievu, ka tā ir jāizdara. Es jums neiesaku atkārtot to visu. Šis cilvēks pieceļās, un viņš ir dziedināts. Sākotnēji, bet kā notika viss? Viņš iebliež, un viņš kā miris paliek. Ārti sāk viņu, sāk jau viņam pārmest, sāk viņu tur jau strostēt. Viņš pēkšņi pieceļās, pilnīgi vesels dziedināts. Savu to vēzi, es nezinu, izpļāvoju, kas tur bija, viņi tur dziedināts.
Bet iedomājies, lai kaut ko tādu izdarītu, ir vajadzīga drosme, ticība. Es domāju, ka viņš baidījās. Jēzus baidījās. Un arī Smits, Vilsfors baidījās. Ja nes viņu nositīšu, bet Dievs saka, izdari tā, un viņš būs iedināts. Ja viņš tā dzirdēja, tā bija jāizdara. Es vakar biju pasākumā. Man evaņģēlists Natans Moris uz, no mīnus uz plusu pasākumā. Es redzēju, kā šis cilvēks lūdz par slimajiem. Es sēžu tur, skatos. Un mācītājs zin, kā skatās tās lietas. Viņu vērtē. Un es redzu, ka viņš jūtās tāpat kā es. Tur bija kāds puisīts. It kā ar nedzirdīgs, it kā tur kaut kas tamlīdzīgs. Bet es redzu, nu nav pa īstam kaut kas. Cilvēks, halleluja, amen! Man nav nekāds amen, nekāds halleluja. Es redzu, nav kaut kas līdz galam. Es nevaru saprast tur. Ir tāda dziedināšana, nav tāda dziedināšana, un es redzu arī viņu pašu, un es jūtu, es zinu, kā viņš jūtās, šis evaņģēlists. Viņš lūdz par viņu, lūdz par viņu. Es redzu, viņam arī ir bail. Nu, nevarēja tur pārbaudīt, dzird, nedzird, tam viņš tur dzirdēja bišķi, tam viņš tur nav dzirdēja bišķi, neko nav tāda putra. Nu, jūs esat to redzējuši šeit arī, vai nekādreiz? Nevar saprast, kaut ko cilvēks murgo, ja? Ir tā bijis, ja? Nevar saprast, viņš ir nav dziedināts. Lūk, dievvīri, dievu kalpiem, arī Jēzum, arī ir bailes. Nav svarīgi šajos jautājumos. Ko saka Bībele, Marka 16? Ejiet un sludiniet visai radībai. Nemesuliem rokas uzlieciet, ļaunos garus izdzeniet. Ir tā rakstīts. Nav svarīgi, vai cilvēki pēc tam nomirst. Vai viņi ir dziedināti? Nav svarīgi. Ir svarīgi pārvarēt bailes un darīt to, ko grib Dievs. Amen. Un tad, kad mēs darām pareizas darbības par spīdi bailēm, tad Dievs darbojās. Ja mēs pakļaujamies šai baiļu sajūtai, par ko bija pēdējais predīs vispār? Kas ir bailes vispār? Sajūta, amen. Sajūta, kam nav nekas kopīgs ar saprātu veselo. Mēs pārvaram bailes un darām pareizas lietas, un Dievs darbojās. Es savu pirmo evaņģelizāciju labi atceros. Pirmā, iedomājies. Atnāk cilvēki. Daudz cilvēku atnāca, es biju Limbažos. Tiešām, uztaisīju reklāmu. Es nebija nekas vispār jau. Uztaisīju reklāmu. Wow! Kultūras tam zāle tāda papilna. Kā es tur gatavojos, ka spreidu no galvas, zināju, bet man vajag tur pārasīju, nezinu, cik reizes visu tur ar roku tur. Es zinu, kā stāvēt jau priekšā, ir jāpārvar bailes. Tu to pārvari un dari. Pārvari un dari. Bailes ir normāla parādība. Ir neveselīgs, ir veselīgs bailes. Kurā gadījumā ir prāts, ir Dieva vārds, mums ir jāpieņem pareizi lēmumu par spīdi bailēm un jārīkojas. Un tad darbojas Dievs, un ne tikai Dievs, arī elementāras cilvēcīgas lietas. Pirmā Timotejam 5:20. Tiem, kas grēko, pierādi viņu vainu, Pāvils saka Timotejam. Tā, lai arī citiem būtu bailes. Redzi? Efeziešiem 6:5. Kalpi paklausies saviem kungiem, kā Kristum bībā un bailēs. Tātad par autoritātēm iet runa. Bība no autoritātēm. Ir normāli, kad ir nedaudz bail pienākt pie mācītāja. Pārsien, tur ir bība. Tas labi. Tas ir normāli. Bet ja tev ir vajadzība pienākt pie mācītāja, un tieši ar mani tev vajag parunāt, bet tev ir baila, un tu nepienāc, tā jau ir cita problēma. Tā nav normāla bība, tas ir neveselīgs bailes. Vai es esmu kādu apēdis? Nogalinājis. Iehodis kādam. Nu jā, nu var dabūt stingrus vārdus kādus, var dabūt. Normāla bība no autoritātēm, arī no valsts amatpersonām. Tāpat policija un tā tālāk.
ir jābūt normālai bībai, nevis paniskām bailēm. Bībā saka, ka valsts varas ir mūsu labā ieceltas. Mūsu labā. Es tā arī skatos pēc Dieva vārdu uz visu. Es redzu policiju, o, prieš mani šie policijas te ir. Kādreiz tas bija pret mani, kā es tā domāju, tas ir priekš manis. Es priecājos redzot policiju, godu vārds. Izņemot dažas reizes tikai. Nu, no ar ceļa policiju saistīts tas ir. Bet es ātrumu nepārsniedzu vispār. Nepārsniedzu. Bet kas tas ir normāls puika nav, kurš nekādā ātrumu nepārsniedzu pareizi? Kādreiz jau vajag? Ebrejiem 2:14. Dievs saka tā, tāpat kā bērniem ir asins un miesa, arī Jēzus pieņēma asins un miesu, atnāca uz zemes, lai iznīcinātu to, kam nāvis vara. Tas ir vēlnu. Lai atsvabinātu visus, kas visu mūžu nāvis baiļu dēļ bija verdzībā. Kristus upuris atbrīvo no bailēm. Kāpēc atnāca Jēzus uz zemes? Lai ar savam asinīm atpirktu no grēka varas un no bailēm. Un no bailēm, kas ēdenas dārzā, caur grēku, caur Ādamu un Ievas grēku, ienāca cilvēcē, ko mēs mantojam caur gēniem un tā tālāk garīgi mantojam, tad caur Kristus upuri, ik viens, kas cits uz Jēzus upuri, ir atbrīvots no bailēm. Jā, viņš var sajust bailes, bet viņam ir vara un spēks tās kontrolēt. Amen. Saki, man ir vara un spēks kontrolēt bailes. Halleluja! Vara un spēks kontrolē bailes. Un pamats tam ir Jēzus upuris. Dos kāju slavu Dievam par Jēzus upuri. Un tev ir jāsaprot, ka ne tikai Dievs ir piedevis tavus bijušos grēkus, esošos un nākamos. Bailēm nav vietas tavā dzīvē. Mēs nedzīvojam zem vecās derības bauslības un burta. Tava dziedināšana, tava brīvība, arī brīvi no bailēm, ir pamatot tikai un vienīgi Kristus asinis. Ja tu tici uz Kristu, tu esi brīvs no bailēm. Nevis no šīs sajūtas, bet tu vari viņus kontrolēt. Un brīvs no nevislīgām bailēm, pēc tam noteikti. Kristus upurs atbrīvo. Otrā Timotejam, tev nav jābūt tā, ka tu kaut ko savārīji, kaut ko kļūdījies, lielās bailes visu laiku noteikti. Tā smagā mašīna pāri, pārbrauks un tā tālāk. Ja? Tas nav bailes no Dieva. Kas tev jāsaprot ir? 2. Timotejam 1.7. Kad Dievs mums nav devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un savaldības garu. Tev ir jāsaprot, ka tev ir baiļu, savaldīšanas un paškontrolas gars. Svētais gars, ko Dievs dod pie jaunpiedzimšanas. Saki, man ir svētais gars. Un tas nav baiļu gars. Tevī nav baiļu. Bailes ir no Elles, tās nav tavas bailes. Tas ir bailes, ko piesūta no Elles ļauni gari. Tev ir svētais gars, paškontrolas gars, nebaiļu gars. Romiešiem 8:15. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs. Jūs esat saņēmuši dievbērnības garu, kas mums liek saukt Abba Tēvs. Un vēl, Kristus upurs tātad, svētās gars tevī, kas nav baiļu gars, bez spēka gars, saldības gars, paškontrolas gars, un bez personīgām attiecībām ar Dievu neuzvarēt bailes. Ebrejiem 5:7. Savās smiesas dienās Jēzus ar stipru balsi, ar asarām viņš lūdzis ir. Karstu lūkšanu pie tā, kas viņu varēja izlēt no nāvis un ir ticis atbrīvots. No kā? No bailēm. Jēzus tika atbrīvots no bailēm, iedomājies. Viņš sauca Ģetsemanes dārzā, tēvs, man ir bail to izdarīt. Bet lai tavs prāts notiek ne mans. Un atnāk eņģeļi, un viņš stiprina, un viņš izdara to, uz ko viņš bija atnācis. Amen. Jo Jēzus bija cilvēks, vienlaicīgi, un vienlaicīgi Dievs. Visu, ko varēja Jēzus, varam arī mēs. Mēs visi spējam tā spēkā, kas mūs dara stipru. Amen. Tev nav nekas neiespējams. Halleluja! Lūkšana, ka tev ir problēma, ka tev ir lietas, kas ir jāizdara.
Jāspēr pirmie soļi biznesā, pirmie soļi atvērt mājas grupiņu, pirmie soļi, lai kādu cilvēku pie Dievu pievērst, pirmie soļi kādam attiecībām, lai to spērtu, ejas vēl lūkšanu kambarī un sauc uz Dievu, apliecinu Dievu vārdu. Dievs, tu man esi devis spēka garu, paškontrolas garu, es spēju to izdarīt. Dievs, apliecinu no bailēm, amen. Lūdzu, apliecinu tik ilgi, kamēr tu garā nobriest un tu spēju to izdarīt, amen. Jo viss sākas ar savu iekšējo pasauli. 1. Jāņa 4.18. Baiļu nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Mīlestība aizdzen bailes. Tātad mīlestības pilnas attiecības ar debes tēvu. Izslēdz jebkādas neveselīgas bailes. Dzirdi? Kāpēc kristieši tāds bailīgi daudz iztaigā? Kāpēc nevar to, nevar šito un pēc cilvēku lāt nevar pieiet? Jo slapums jau ir parādās. Kāpēc? Viens no iemesliem, nav veselīgas mīlestības pilnas attiecības ar debes tēvu. Tu domā, šodien ne tā paskatījos, ne tā palūdzu, tagad Dievs uz mani ir dusmīgs. Man ir bail. Vai tās ir normālas attiecības? Normāla bība no Dieva ir normāla, bet tā ir neveselīga. Kad tu gaidi par katru kaut kādu sīkumu, tu gaidi lielu Dieva sodu. Draugs, tava glābšana ir pamatota Kristus upurī, nevis no labiem darbiem, Sandi. Nevis no labiem darbiem. Mīlestības pilnas attiecības ar debes tēvu. Lūkšana. Nu, ja tev nav lūkšana dzīve, nu, tad par mīlestības pilnām attiecībām mēs nerunāsim šodien. Ja nav regulāras lūkšanas tev, Bībala un tā tālāk attiecis, kādas attiecis, tu jau nepazīsti viņu personīgi. Nu, nevar iztikt tikai ar to, ko tu dzirdi šajā dielkalpojumā. Ir jāsaka pašām praktizēt lūkšanas, pašām savas attiecības ar Dievu, savas. Es jau nevarēšu Dievu priekšā par tevi atbildēt. Tu pats atbildēsi. Baiļu nav mīlestībā. Un pilnīga mīlestība aizena bailes. Meklē Dievu vaigu. Meklē regulāri, meklē Dievu, lasi Dievu vārdu, pats noliec laiku lūkšanai regulāri un dar to. Un ar prātu ir jāsaprot savu pozīciju. 5. Mozes 11.25. Neviens nevarēs pastāvēt jūsu priekšā. Jūsu Dievs iedvesīs bailes un izbīšanos no jums visās zemes virsū. Kam jābaidās ir? Nevis mums no kaut kā ir jābaidās. Nevis tev jābaidās no vēlna vai apstākļiem, bet viņiem ir jābaidās. Neviens, saki, neviens manā priekšā nevarēs pastāvēt. Āmen! Neviens manā priekšā nevarēs pastāvēt. Lūk, tā ir tava pozīcija. Un ik reizes, kad tev ir bailes, atgādini sev un vēlnam un apstākļiem savu pozīciju. Nevieni apstākļi, nekas manā priekšā nespēs pastāvēt. Halleluja! Jā, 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 halleluja! Jeb arī kādu citu rakstuvietu. 2. Mozes 23.37. Es sacelšu izbailes, Dievs saka, ikvienā tautā, pie kurām tu nāksi. Iedomājies, ikvienā vietā, kur tu iesi vēlni drēb un trīt, jo uz tevis ir Kristus asins. Nē, tu neesi tāds sarkanis nosmērēts. Tas ir garīgi. Tev ir mājo Dieva gars, tu esi izpirkts. Un tu vēlni priekšā stāv kā, tieši tāpat kā Jēzus Kristus. Otrā korintiešiem 12.10. Tādēļ Pāvils saka, man ir labs prāts vājībās, pārestībās, bēdās, vajāšanās un bailēs Kristus dēļ. Pāvils vēlreiz atzīstās, man ir bailes dēļ tā, ko es daru priekš Jēzus. Man ir bailes. Bet man tajā visā ir labs prāts. Kāds ir labs prāts? Labs prāts ir pozitīvs prāts, kurš neņem vērā sajūtu, bet apzinās savu pozīciju, savu varu, kas viņš ir Jēzū Kristu, un kurš izdara pareizus lēmumus un dara pareizus, ir pareizu rīcība. Pāvils darīja pareizas lietas, neskatoties uz bailēm. Tātad, ja tu par spīti bailēm ej un dari, tad tu esi spēcīgs. Apliecinu Dievu vārdu. Bija laiks, kad man ir izrakstīts rakstvietas par uzvaru. Man daudz viņas ir par uzvaru.
es nezinu, gadu no vietas iespējams, gadu no vietas. Katrā savā lūkšanā gandrīz, es braucu uz mežu, es ņēmu līdz tās rakstvietas, es viņus visus pēc kārtas atkārtoju vienmēr. Lūkšana laikā, es paņemu to rakstvietu, nolasu no galvas, ja zinu visus. Nolasu viņu un pārdomāju, slavēju un pielūdzu tieši caur šīm rakstvietām. Lūk no kurienes drosme, lūk kā aiziet bailes, apliecinu Dievu vārdu par spīti bailēm. Izraels neiegāja absolūtajā zemē baiļu dēļ. Tā ir pēdējā rakstvieta. Kad izlūka atnāca un paziņoja, ka absolūtajā zemē piens un medus gan tek, bet redzi, tur ir milži, mēs esam kā sisiņi viņa acīs, mēs nespēsim. Tad bija kādi, tas bija Jozo un Kābs, kas teica, mēs iesim, iedami iesim uz turieni, un mēs to arī iegūsim, jo mēs ar varu to ieņemsim. Lūk pareizi pozīciju. Otra grupa teica, 10 cilvēki, mēs nespēsim turpat nokļūt, cīnoties pret šo tautu, jo tie ir stiprāki nekā mēs. 10 baidījās, 2 teica, mēs iedami iesim un ar varu to paņemsim. Lūk ir pareizā pozīcija. Es noslēgumā tādu paradoksu gribu izstāstīt, ko es redzēju ziņās. Paradoksus tiešām. Un kāpēc to gribu pateikt tev? Tāpēc, ka tu dzirdēji prediķi. Es negribētu, ka tā būtu kārtējā tev kāda mācība. Es gribētu, ka tu tiešām to pieņem un tiešām praktizē. Jo nekādas mācības vai sistēmas nespējas mainīt neko, ja tu pats nestrādāsi. Ja tu pats necīnīsies, pats nelūksi un pats neiesi. Tu personīgi. Un ne tāpēc, ka kāds tev kaut ko teic, ka vajag, bet tāpēc, ka tev pašam ir savas personīgas attiecības ar Dievu un tu pats to vēlies. Skaties, ko es izlasīju? Kaut kādus ilgus mēnešus vai pat gadus, ja es dzirdu, kā skolotāji cīnās par savām algām. Es kaut ko tā dzirdēju, ja? Skolotājiem par maz ir algas. Es nešaubos, ka par maz. Es domāju, ka visiem par maz algas. Bet kurš tad, kāpēc mums būtu jāgaida, ka mums kāds maksās vispār algu? Kāpēc mēs paši nevaram būt nodarbināti, celt savus biznesu un paši dot darbu? Latviešu domāšana tāda ir, ka jābūt ir vergam. Nu labi, okei. Okay. Ne par to iet runa. Tātad, izrādā šo jautājumu ir veiksmīgi atrisinājuši tagad. Tas ir tā, kā es lasīju tevi netā. Lai palielinātu algas, viena daļa no skolotājiem tiek atlaista no darba. 160, laikam. Tas nav ļoti daudz, laikam, bet nu, tur, laikam, pietiek ar to. 160 skolotājiem tiek atlaista no darba, tā es lasīju. Un ir vajadzīgs papildus 1,6 miljonu eiro, lai šiem atlaistajiem skolotājiem daļai, kuriem ir jau pirmspensijas vecums, jau priekšlaicīgi sākt maksāt 75% no viņa algas. Bet dažas skolas pat tik slēgts, pat, bet klases kļūs lielākas. Gribēja lielāku algu? Būs arī vairāk skolnieku, vairāk darba. Es abrīnoju to mūsu sistēmu. Es abrīnoju, kur tik gudri varēja iziet no situācijas. Šeit jums reku algas palielinājums. Un šeit pāris stundas pa virus vēl pavergo. Par ko būtu jādomā vispār mums? Pirmkārt par to skolotāju algu vai par jēgu? Mums ir jāapmāca skolēni, pareizi. Kā var zirgu tādā stallī, jeb milzīgā klasē, kur arvien vairāk skolnieki, kā var apmācīt bērnus? Jo mazāka klasa, jo labāk var apmācīt. Palielina, kā var viens skolotājs pievērst uzmanību visam tam zoodārzam? Un pēc tam vēl viņš... Viņam tā kā arī personīgā dzīvā ir arī. Un darbs skolā, nu... Skolotāji zina, kas tas ir.
Tas nav viegli. Tas darbs ar cilvēkiem. Un ar kādiem cilvēkiem vēl. Tādiem, kas domā, ka viņi ir baigās personības. Bet tā nav patiesība. Viņi vēl nav nekādas personības. Viņi veidojas par personu. Viņi tikai veidojās. Veidojās. Viņi ir jāveido. Viņi mazas personības ar ļoti greiziem uzskatiem bieži vien. Tas ir jāveido, kas pretojās, uzbrū, kur policijas skolā vajadzīgi šobrīd jau ir, ja? Tur tā dīvaini tie likumus, daži. Un kāpēc es to stāstu? Tas, kad es redzu to stulbumu, kā vesela valsts mūsu, tad tā ir valsts, cenšās iziet no situācijas. Mainot kaut kādu kaut ko saķīmiķot, kaut kādu uzhēmot, kaut ko pamainīt, būs algas, ko pamaksāt atkal. Pamaksāt algas, nu, tiem, kas taisot tas hēmas, taisīs visu atkal, ja? Pārdalīs naudu, kaut ko tur, kaut ko atkal. Tu zini, ka ne hokejā, ne futbolā, ne sportā, ne kādā biznesā, neviena sistēma, kas pat par sevi var būt laba, neuzvar. Nekāda sistēma, nekādas pārmaiņas sistēmā uzvar. Cilvēki! Un skolotājiem var būt algas tikai tad, kad Latvija ir ekonomiski stabila un uzplaukusi valsts. Amen! Nu, tad no kurienes, lai dzemdē tos eiro, tos skolotājiem? No kur, lai viņi dzemdē? Sievietes var palīdzēt? Kur, lai dzemdē to naudu? Man vajag naudu vairāk, man vajag naudu vairāk. Nu, darbu vairāk mēs varam tev iedot. Tas jau viss kopējais stāvs un nekas nemainīsies. Nekas nemainīs, kamēr tās pašās skolās nesāks mācīt pareizs princips. Nevis kā būt ka par patērētājiem, būt par to, kas tikai ņem darbu, bet kā audzināt personības, kas tiešām spēj dot darbu ne tikai šeit, bet poļiem un lietuviešiem un krieviem un amerikāņiem. Tur dot darbu viņiem. Amen. Kāpēc tā nevar būt ko? Kāpēc mēs kā valsts nevaram būt uzplaukt? Kāpēc pie mums nevar braukt strādāt imigranti? Melni un sarkani. Kāpēc nevar braukt? Tāpēc, draugs, tu dzirdējies prediķi par kā uzvarēt bailes. Un tu uzzināji, ka bailes ir normāla parādība, bet ka tev ir spēks un tev ir vara tikt tā galā. Bet lēmumu jāizdara tev pašam. Tev pašam tas ir jāizdara. Tas, ka tu to dzirdēji, neko nemainīs. Halleluja! Varat palikt tāpat vietās, es gribu aizlūgt par jums. Var aizvērt savu sats. Jēzus Kristus vārdā. Baiļu gars. Pazūd no draudzes, pazūd no cilvēku prātiem, pazūd no emocijām, baiļu garš, tev nav vārds, tu esi atmaskots. Un es lūdzu svētais garš, ka tu atnesi savu prieku, savu mieru un ticību. Katru vienu šeit klāt esošā sirdī, katru vienu sirdī, kas dzird tagad internetā, šobrīd pieskaties svētais garš, lai aiziet bailes, lai aiziet bailes un vientulība, lai nāk tavs prieks, tavs miers un tavu valstību. Kungs, pieskaries katram. Un paldies, Jēzu, ka tu aizskari un tu dziedini. Amen. Ja tu gribi šo drošību un pārliecību savā sirdī, tad es aicinu tev, ka tu pieņem Dievu vislielāko dāvanu, ka tu pieņem viņu dēlu, Jēzu Kristu, kurš ir nācis virs zemes un samaksājis pie krusta par taviem grēkiem, par tavām slimībām, par tavām vainām, kurš ir uzņēmies visu tavus problēmas un visu tavus bēdas, visu tavus grēkus uz sevis. Un tas, ko tu var darīt, tu var nākt šeit priekšā, un mēs kopā ar tevi lūksim lūkšanu, lai Jēzus kļūst par tavu kungu, par tavu personīgo glābēju. Un lai tu var piedzimt Dievu ģimenē, un lai tavā sirdī var būt pilnīgs miers, pilnīga drošība un pārliecība, ka ar tevi viss ir kārtībā, ka tev ir Tēvs debesīs, ka tavs glābējs ir Jēzus Kristus, un ka viņš dzīvo tavā sirdī katru dienu no šī brīža. Tāpēc tev droši aicinu nāc šeit priekšā. Nebīsties, nebaiļojies. Izdara lēmumu. Un lūksim, lai tavu dzīvi izmainās. Lai aiziet visas bailes, lai aiziet visas nedrošība. Lai tu uzvar katru grēku savā dzīvē.
Nāciet droši. Tā ir pats svarīgākā lūkšana, ko tu var lūgt savas dzīves laikā, tad, kad tu atdod savu sirdi un savu dzīvi Dievam, Jēzum Kristum. Tas ir pats svarīgākais lēmums. Un tad, kad tu izdari šo lēmumu, tad debesīs par tevi ir milzīgs prieks. Dievs priecājās, eņģeļi priecājās un draudz priecājās līdz ar tevi. Kad tu tiec glābts un tavs vārds tiek ierakstīts dzīves grāmatā. Vai ir vēl kāds? Un mēs lūksim lūkšanu, un tā ir katra jūsu personīga lūkšana, jūsu personīgs sauciens uz Dievu. Un viņš to dzird, viņš atbild. Un viņš nāk tavā sirdī, viņš nāk tavā dzīvē un viss izmaina. Un lūksim to. Visvarenais Dievs, tu, kas radīji debesis un zemi, visi dzīvo un arī mani. Es nāku pie tevis lūkšanā. Šodien es pieņemu lēmumu ticēt, ka tu nāc virs zemes, cilvēku miesā, Jēzu Kristu. Es ticu, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, no Dieva nācis. Es ticu, ka Jēzus nomir pie krusta, izlēja savus asinis, lai izpirt mani no grēkiem un no mūžīgas pazušanas ellē. Es ticu, ka Jēzus bija 3 dienas kapā un 3. dienā ir augšām cēlies. Ir dzīvs un sēž pie Dieva labās rokas un caur svēto garu ir šeit klātesošs. Jēzus, atzīstu, ka esmu piedzimis grēcīgs, grēkos dzīvojis un pats nevar sevi izglābt. Jēzu, lūdzu, piedod visus manus grēkus. Nāc manā sirdī un esi manas dzīves kungs un vadītājs. Paldies Tev, Jēzu, ka no šī brīža visi mani grēki ir piedoti. Viss, kas ir bijis, ir pagājis. Es esmu jauns radījums. Man ir jauna dzīve. Paldies Tev, Dievs, ka Tu mājo manī. Man pieder mūžīgā dzīvība. Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Amen. Un mēs varam dot priecīgus aplausus Kungam.